Esmu Renārs, pārstāvu Rīgas Tehniskā universitāte, būvniecības inženieru zinātņu fakultāti, un Daudzdzīvokļu institūtu. Šodien pastāstīšu par tādu lietu, kas mums Latvijā varbūt to nav tik attīstīta, bet kas, manuprāt, mums tuvojās ar lielu joni no kaimiņu valstīm no uzsirienu, proti šī enerģijas patēriņa modelēšana ēkās, izmantojot dinamiskās simulāciju programmas. Tad varbūt atkāpsimies mazliet atpakaļ par to šīm te enerģijas patēriņa normatīvajām prasībām un to tendencēm. Šī konkrēti ir Dānijas dati par kā ir mainījušās te normatīvās prasības ejot laikā. Mums Latvijā varbūt, ka šis te ir kaut kur aizķēries, teiksim, mums varbūt no 60. līdz tiem pašiem 90 gadiem tās enerģijas patēriņš būtiski nav mainījies, bet no tās tendences kādā gadījumā ir redzama. Bet kas spīti tam, kad šis ēkas kļūst energoefektīvāks un cilvēku skaits tomēr paaugstinās iedzīvotāju komforta prasības, teiksim, pirms pasaules otrā kara, piemēram, komforta temperatūra iekštelpās tika uzskatīta 16 grādi, tad mūsdienās jau bez 22 reti, kurš būs apmierināts. Kā arī paaugstinās šīs cilvēku dzīves kvalitāti, arī tur tiek patērēts vairāk enerģijas, kā arī paaugstinās dzīvojamās platību uz vienu iedzīvotāju, kā arī komerc platība un iedzīvotājs skaits Latvijā gan ne, bet citās pasaules daļās arī aug. Un arī šie te ēkas arhitektūras risinājumi kļūst ambiciozāki, respektīvi lielas stiklotas virsmas un dažādas citas interesantas lietas. Un enerģijas patēriņš turpina augt. Tad Eiropas Savienība, lai tā kā, kas arī šodien vēlētos pieminēt, pirms gan izskanēja viedoklis, ka mēs siltumam, lai ietaupītu naudu, tad no Eiropas Savienības puses šīs direktīvas ir nevis, lai ietaupītu naudu, bet lai samazinātu šos te izmešus un kā saglābtu pasauli mūsu mazbērniem. Lūk, tad Eiropas Savienība izdarīja direktīvu, ko arī Latvija ir apņēmusies izpildīt, kad samazināt šos te par 20% siltumnīcas efektu izraisošu gāzu emisiju līdz 2020. gadam 20% atjaunojumu energo resursu bilanci iegūt savā enerģijas bilancē, kā arī veikt par 20% paaugstināt energoefektivitāti. Un tas, ko mēs to izjūtam, kā to, kad mums no 2020. gada un no 2018. gada šīm te visām jaunbūvībām ēkām un renovējumām jāatbilst šīm te nulles enerģijas ēku prasībām. Bet es domāju, ka pie tā nekas neapstāsies, jo līdz 2050. gadam Eiropas Savienība ir apņēmusies samazināt sega emisijas no ēkām par aptuveni 90% no 1990. gada līmeņa, kas nozīmē, ka šīs te energoefektivitātes pasākumi un šī tendence ir tikai vienīgi auguši. Ēkas kļūst efektīvāks. Un tad, lai sasniegtu šīs galvenās nulles enerģijas ēku prasības, tas nozīmē, ka ēka ne tikai patērē enerģiju, bet kaut kādā brīdī arī to eksportē, tad ēka vairs neizskatās kā vienkārši 4 sienas ar jumtu un kaut kāda apkurses sistēma iekšā. Tad tas ir ļoti komplicēts mehānisms, kas ir iekļauts kaut kādā citā sistēmā ar saulējumu paneļiem, saules siltumsūkņiem un visdažādākajām sistēmām, kas enerģiju uzkurē, ražo un patērē. Un te šī te enerģijas dinamika ēkā kļūst sarežģītāk. Tādēļ arī ir jāapskata tas arī, protams, ar kādām metodēm mēs rēķinām šo enerģijas patēriņu ēkā. Tas, kas ir Latvijā tā izplatītākā metode, ir vienmērīgā metode, kas tiek balstīta uz kaut kādiem uz apkurses sezonas vai mēnešu vai gada vidējām temperatūrām. Un šie dinamiskie parametri, kas ir proti cilvēku klātbūtne, kaut kādas ventilācijas darbības, automātikas darbības principi, tam viņi tiek ievērtāti kā kaut kāds koeficienti. Teiksim, mēs pieņemam, ka tur 70% no laika kaut kas strādā, vai
uz logu saule vēl spīd, vai kaut kādu noteiktu brīdi. Un šīs te enerģijas aprēķina metodas var dot apmierinošu rezultātu, tad, ja tās ēkas ir salīdzinoši vienkāršas, nevis kaut kādām sarežģītām formām un sarežģītām citām sistēmām, kā arī ēkām nav uzstādīts, kā jau minēt, sarežģītas sistēmas, kur efektivitāte būtiski ietekmē pašu sistēmu darbības parametri, kā piemēram kaut kāda siltumsūkņa, kur efektivitāte ļoti būtiski ietekmē šīs te temperatūras siltumnesēja cilpās, kā arī, ja ēkas tehniskā masa būtiski neietekmē enerģijas patēriņu, piemēram, mums ir viegla konstrukcija ēkas, tad šīs te saules pieplūdumi vienkārši mēs viņus nevaram apkurs sezonā izmantot, jo mēs viņus nevaram noformot. Kā arī, ja nav uzstādīts dažādas pasīvās apkurs un dzēsēšanas sistēmas, protams, bet runa par dažādām adiabātiskajām sistēmām, kā arī kaut kādām dinamiskajām fasādes žalūzijām, kas verās vaļā, kad mums vajag sauli un verās ciet, kas nevajag. Kā arī ēka neeksportē siltumu, augstumu vai elektroenerģiju. Un tad, kā minēja, ka dažās Eiropas Savienības valstīs šāda aprēķina metoda pieļauj tikai dzīvojamām ēkām, ja tajās nav dzēsēšanas sistēmas. Nākošā ir, tā teikt, vienkāršo dinamiskā metoda, ka ir jāizmanto būnam, ja nemaldos, ja mēs projektējam A klases ēku, ja tas dinamiskais aprēķins nepieciešams. Un šeit mēs varam jau mazliet precīzāk ievērtēt kaut kādas dinamiskas ēkas komponentus, bet tāpat mums ir grūti novērtēt sarežģītu inženieru sistēmu darbību, kā arī šīs te pasīvās apkurs un dzēsēšanas sistēmas, kā arī to enerģijas eksportu un importu. Tad trešā enerģijas aprēķina metoda atbilstoši ISO standartam ir pilna dinamiskā simulācija, kad šis te aprēķins tiek dalīts nevis tiek strādāts ar kādām sezonāli vidējām temperatūrām, bet mēs jau strādājam ar kaut kādas stundas soli vai pat mazāku soli un veicam šo aprēķinu, veicam, kā mums strādā visas inženieru sistēmas, kā mums mainās sabiedriskie parametri, kā mums tiek akumulēts siltums, kā viņš tiek izstarots. Un šis aprēķins jau ir kļūst ļoti detalizēts, un šeit kādām manuālām metodām veikt ir neiespējami, jo šis principā ir vajadzīgs dators. Un ar šādu aprēķinu veidu mums iespējams veikt lielu zonu skaitu, proti, ka katra telpa ir savu zonu, atsevišķi aprēķinu zonu. Kad iekārtas darbības efektivitāti iespējams modelēt, izmantojot katru laiku soļu momentānās vērtības, proti, dzēsēšanas agregātiem, siltumsūkņiem, ventilātoriem, mainīgas plūsmas sistēmās. Kā arī izmantot, jau modelēt, nevis pieņemt kaut kādu, teiksim, vidēju infiltrācijas pakāpi ēkā, mēs pieņemam, teiksim, 0,2 gaisa apmaiņas kārtas stundā, bet mēs jau zinām katrā stundā, katrā brīdī, no kuras puses pūš vējš, kādu ātrumu, un izmantojot, zinot šos te infiltrācijas parametrus ārsenā, mēs varam arī zināt, kurā brīdī, kurā telpā ēkā gaisa ienāks un kur citu telpu viņš iznācīsies ārā. Kā arī ievērtēt saules pieplūdumus, ir precīzi noēnojumi, apzināt, vai saules radiācija konkrētajā laika solī tā kā tiek absorbēta konstrukcijās, proti, mēs saule mums, teiksim, spīd uz betonētas grīdas, tad, protams, kad šis siltums iziet ar kaut kādu laiku nobīdi telpā, nevis uzreiz, kā tas ir, piemēram, viegla konstrukcija. Kā arī ievērtēt, vai, teiksim, ja mums uzstādīt saules kolektori vai šeit saules baterijas vai vēja turbīnas, mēs varam saprast, vai tajā brīdī, kad ir vējš un ir šī saules radiācija, vai mēs šo sarežģīto enerģiju varam tajā brīdī izmantot. Vai mēs viņu jāuzkrāja, vai arī mēs viņu eksportējam, mums viņu jāeksportē ārā. Un daudzās Eiropas Savienības valstīs arī tā skaitā Igaunijā šīs te pilnās dinamiskās simulācijas ir obligāti prasība ēka enerģijas patēriņa novērtēšanai. Teiksim, lai pastāstīšu, par siltumsūkņu cokļu veiktspējas efektivitātes rādītāju. Un mēs zinām, ka viņš ir ļoti būtiski atkarīgs no teiksim, ja mēs lietojam gaisa siltumsūkņu, teiksim, no ārā gaisa temperatūras, kā arī no
tā temperatūras siltumnesējuma, kas cirkulē jau apkurs sistēmā. Jo šī starpība ir lielāka, jo šis siltumstūkņa debijas efektivitāte ir zemāka. Un, teiksim, mēs varam jau šīs simulācijās operēt nevis ar kaut kādu vienu vidējo sezonas rādītāju, bet izjūt no šīm temperatūrām, mēs zināt, kurā brīdī kāda būs šis veiktspējas rādītājs šim siltumstūknim. Un saprast, teiksim, iespējams, mums siltumstūknis visvairāk strādā tieši tajā brīdī, kad viņa veiktspējas rādītāja ir zema, vai viņš, teiksim, ir karstā ūdens ražošanas slodzes tieši vasarā, ka šie rādītāji ir labāki. Jo viss ir iespējams ievērot, bet redzams attēlā 3D diagrammā ar visam gadam, katrai vispār dienas stundai, saprast, kāda ir šī efektivitāte. Kā arī detalizēt infiltrācijas parametrus aprēķināt. Šis varbūt ir, teiksim, ēkām, kurām jau mehāniskā ventilācija netiek lietotas, šī ventilācija vir no logus, tad sevišķi augstceltnēm, kur veidojās ļoti liela gravitācijas spiediena starpības un ļoti būtisks šis te infiltrācijas dinamika tādā laikā. Kā arī precīzi saules radiācijas un noēnuma aprēķins. Mēs varam nomodelēt pilnu ne tikai ēku, bet jau kvartālu, kas viņai ir apkārt, saprast, kurās logos, kurā brīdī iespīd šī te saule, kuros kā nē. Kā arī par enerģijas ražošanu, patēriņu un eksportu. Piemēram, jums ir uzstādīti ēkā šie te PV paneļi, rēģenerators, un mums ir dzēšanas sistēma. Mēs varam saprast, ka tajā brīdī, kad strādā dzēšanas sistēma, arī šie te PV paneļi spēja nedēļu nodrošināt mums barošanu. Varbūt kaut kādās citās reizēs, teiksim, mums strādā dzēsēšana, bet paneļi elektroenerģiju neražo, otrā, teiksim, vēja turbīna strādā tieši ziemā, tad mums enerģija, elektrība tik daudz varbūt nevajag tieši. Tas vairāk tāpēc, es būtu kaut man birojā. Kā arī modelēt kompleksus siltummezglas schēmas jau proti, šis ir ļoti būtisks, ka tiem pašiem siltumstūkņiem un arī, kad arī pašā Skandināvijā, es domāju, arī Latvijā tas ienāk modernas veids, kā, piemēram, šis te nosildes ventilācija, tiek iebūvēts siltumstūknis un saprast, cik ļoti mēs siltumstūkni varam, to pašu dzeramo ūdeni ienākošu uzsiltīt, vai cik ļoti mēs varam izmantot apkurē, saprast, kurā brīdī mums ir kādas temperatūras un šo te jau tā kā projektēšanas stadijā šo te siltummezglu schēmas optimizēt, kas ir ļoti būtiski tieši šīm te nulles enerģijas ēkām, jo tur šīs sistēmas jau ir ievērojami sarežģītākas. Un, protams, arī tāda lieta kā dienas gaismas aprēķini saprast, kurās vietās mums ir optimālas vietas izvietot šīs te darba vietas, kur dienas gaisma ir pietiekama, un kurās ir ļoti labāk to nedarīt. Un tā. Paldies par uzmanību. Un secinājumi tādi, kad mūsdienu ēka kļūst aizvien komplicētāks un to enerģijas patēriņu aizvien grūtāk paredzēt ar vienkāršiem paņēmieniem. Gandrīz enerģijas ēka enerģijas patēriņu būtu jālieto dinamiskās simulācijas, īpaši, ja tām ir mehāniskā dzēsēšanas sistēma, liels stiklojuma īpatsvars vai arī kāds cits komplicēts mehāniskās sistēmas. Kā arī aizvien vairāk Eiropas Savienības valstīs, īpaši Skandināvijā, izmantot dinamiskās aprēķina simulācijas kā nosacīt industrijas standarti. Latvijā mēs arī šo te veicam? Kur to veicam? Nu, Latvijā mēs kaut kur to veicam, bet Latvijā mums šī te normatīvā bāze nav varbūt tik sakārtota tā, lai mēs varam veiksmīgāk viņus šos projektos izmantot. Šis te visas enerģijas patēriņu verificēšanas pēc faktiskiem datiem, tas ir dinamiskām simulācijām, šeit mums varbūt cits metodas vajadzīgs un tas ir mazliet citādāk. Mēs vajag uz to vēstīt. Nu, mums jāiet tajā virzienā, ja negribam palikt tur, kas nav priekšu.